Ir īstenojies 15 gadu garumā Lolotas sapnis par savām mājām. Tā atklājot Madonas novada bērnu un jauniešu ar īpašām vajadzībām un viņu ģimeņu biedrības mēs saviem bērniem telpas, atzina klātesošie vecāki. Vienlaikus lielu gandarījumu sagādā tas, ka biedrības mājvieta kļuvusi arī par vietu, kur ik viens bērns ar funkcionāliem traucējumiem varēs saņemt dziedinošu terapiju speciālistu vadībā, nevien Madonas, bet arī no apkārtējiem novadiem. Beidzot, tad mēs varēsim konkrēti svinīgi teikt, ja, kā, kad mums tomēr ir sava māja un kad es varu ievest un es ar to tomēr kā savā ziņā lepojos. Raivītim ir 12 gadu. Viņš ir ieradies uz jauno telpu atklāšanu kopā ar mammu un mazo māsu un lielāko zēnu uzmanību pagaidām piesaista improvizētā smilšu kaste. Savukārt Ieva jau ir izaugusi no rotaļu vecuma, taču varbūt tieši darbošanās smiltīs viņas savilktajām plaukstām ļaus kaut nedaudz atslāpt. Viss te ir jauns un līdz ar to daudz sološi. To, ko bērnībā nevarēja realizēt un kur netikām un tā. Nu, ja vai, nu, teiksim, tā, mēs pieaugušo statusā mums nekur vairs neņem arī ne uz kādām rehabilitācijām. Un šeit patiešām pirmkārt savējie, pirmkārt savi domobiedri, savi cilvēki, savi biedrības bērni un viss. Un mēs šobrīd mēs esam četrās sienās mājās, tā ka mēs iegūsim ļoti daudz. Tas jau, ka mums būs iespēja tikt no mājas ārā. Kā jūs domājat, kuras nodarbības te Ieviņai vislabāk patiks pašai? Ko es domāju? Kuras viņa... No, Ieva, tu vari pateikt? Kanisterapija, Ieva saka. Kuras patiks? Suņu te, tas nekas, ka mums mājās viens kanis ir. Jā, bet ļoti vērtīgi Ievai būs noteikti logopēds un fizioterapija. Šeit būs iegumi tas, kas mums nav bijis. Sanatorijās bija problēmas ar logopēdiem, mums nebija smilšu terapija, kanis terapija. Viņam vispār ļoti patika, ka viņš atslāba. Viņš parādīja to, kas ir, tas ir, viņam ir nepieciešams. Un tu arī nāksi brālim līdzi uz nodarbībām? Ja man nebūs skolas. Un kā tu domā, kuras jums abiem patiks nodarbības vislabāk? Smilšu terapija un suņa. Biedrības mēs saviem bērniem vadītāji neslēp, ka daudzu gadu garumā biedrība bijusi bez savām noteiktām telpām, tāpēc nav bijis iespējams startēt projektos un piesaistīt līdzekļus. Piemēram, dziedinošo terapiju nodarbības tagad ir iespējams pateicoties Sabiedrības integrācijas fonda projektu atbalstam un līdz ar savas mājvietas iegūšanu paveras iespēju piedalīties arī citos projektos. Mēs varēsim atvest, parādīt, ko mums vajag, nu, tad arī mēs varam ar mērķi iet un prasīt pie šiem te atbalstītājiem. Lai izveidotu smilšu terapijas, Montessori programmas, mūzikas, fizioterapijas un logopēda nodarbības, ar Sabiedrības integrācijas fonda un novada pašvaldības atbalstu izdevies piesaistīt teju 60 000 eiro. Finansējuma ietvaros būs iespējams arī psihoterapeita nodarbības mammām. Mammām jau arī dažreiz ir tā, ka viņas ir tiešām četrās sienās un tikai ar šo bērnu vairāk vai mazāk, un tad arī šeit viņas varēs atnākt un ieteikt vienai otrai un kādu padomu. Es būšu laimīga, ka bērnam būs tas, kas ir viņam nepieciešams. Ja es ikdienā sniedzu viņam rūpes un mīlestību, šeit būs, viņam būs darbs. Projekta galvenais mērķis ir apliecināt, ka ik viens bērns un jaunietis sabiedrībā ir svarīgs. Tikai reizēm ir jāpasniedz roka, lai palīdzētu iekļauties justies piederīgiem. Sociālās integrācijas projekta ietvaros paredzēts, ka tuvāko 2 gadu laikā dziedinošo terapiju nodarbībās varēs piedalīties 60 bērnu, bet jau atklāšanas reizē mammas domā par to, kā būs, kad projekta finansējums beigsies. Tikmēr Raivītis gaida nodarbības ar suņiem, bet Ieva jau veido smilšu kalnus un ielejas.